Jā, tas zobadieks visu laiku galvā griežās zobadieks, jā, bet, jā, es viņu biežāk tagad lietoju. Es nesaku, ka tiešām tas notiek katru dienu, bet, ja es kādreiz viņu nelietoju vispār, tad tagad jau noteikti katru otro dienu, jā. Dental Art es esmu bijusi uz zobu higiēnu vairāk kārt un, protams, uz zobu labošanu, bet es patiesībā ļoti lepojos ar saviem zobiem, jo man ir tīri labi, jā, zobi tā kā. Nav tā, ka es ļoti bieži nāku, bet, teiksim, sen un regulāri. Flash zobu balināšanu man ieteica higiēnists patiesībā, jā. Es biju uz higiēnu, un tad higiēnists pēc procedūras pateica, ka viņš iesaka no savas puses veikt flash zobu balināšanu. Pirms higiēnas procedūras man nebija satraukums, jo to jau es zinu, kā tas būs, bet vienmēr satraukums ir pirms lietām vai procedūrām, kuras tu nezini vienkārši. Un tāpēc es tāmās, ka ir tīri dabīgi, jo tu nezini, ko sagaidīt. Tev it kā izstāsta dažādu informāciju, ko var sagaidīt un tā, bet joprojām galvā tu tā kā domā, jo tu nekad neesi izmēģinājis, cik spēcīgi vai cik izteikti tev būs tās sāpes vai tās sajūtas, kuras tiek aprakstītas. Tāpēc es domāju, tagad es nāktu uz otru reizi tādu procedūru, man jau tas satraukums vairs nebūtu tik liels. Jā, procedūra visi noritēja ļoti labi, es jutos ļoti labi, aprūpēta, man ļoti bieži apvaitājās, kā es jutos. Es pat teikšu godīgi, es pat arī iemigu procedūrā, jā. Emocijas bija superīgas, bet man vienmēr ir tā, ka man šķiet, ka ja man ir zobi kaut kādi savādāk, ja man nekas nenotiks, tā kā es neredzēšu rezultātu, bet nē, daktori jau uzreiz man parādīja bildes salīdzināšanai, un tad jau es sapratu, ka viss ir noticis un viss ir tā kā, es gribēju, jā. Pati procedūra nebija sāpīga, bet ik pa brīdim varbūt tas satraukums un tās kaut kādas tādas drustīgas sajūtas, par kurām tu nezini, kā tas būs. Un tad vēl tas mazais satraukums vēl dod tādu papildus satraukumu tam visam. Katram ir jāsagaida tas īstais brīdis. Es arī, piemēram, es ļoti vairākus gadus jau to gribēju izdarīt, bet pienāca īstais brīdis, īstais moments, kad, redz, tas notika. Ir vienkārši katram jāsajūt. Nevajag to darīt kaut kādā piespiedu vai citu ietekmē varbūt, bet, pašam ir jāsajūt tas īstais brīdis, kad, jā, tagad es gribu. Jā, higiēnisti man katru reizi patiesībā ir atšķirīgi meistari, daktori, kas veic higiēnu. Un ir interesanti paklausīties katrā, jo no katrā kaut kas aizķerās, jā. Protams, jā, tas zobadieks visu laiku galvā griežās zobadieks, jā, bet, jā, es viņu biežāk tagad lietoju. Es nesaku, ka tiešām tas notiek katru dienu, bet, ja es kādreiz viņu nelietoju vispār, tad tagad jau noteikti katru otro dienu, jā. Jā, noteikti, pēc zoba higiēnas vienmēr ir tā, ka tās visas priekšējās zobu šķirbiņas ir iztīrītas, un tad tu jūti, kā gaiss pilnīgi iet cauri, jā, noteikti to var just. Par zobiem ir jārūpējās, tas ir tāds mūsu dārgums, un tiešām, zobu apmeklējums pēc būtības nav lēts, tāpēc ir jārūpējās par to, kas tev tiešām mutē ir, un vispār par tādu savu veselību kā tādu, un zobi ir viens no ļoti svarīgiem elementiem. Jā. Šeit vispār personāla un dakteru un visu meistaru attieksme ir ļoti laipna, un es vienmēr esmu ar smaidu šeit uzņemta un ar smaidu pavadīta, un viss ir bijis vienmēr ļoti labā augstā līmenī. Protams, ka Dental Art es iesaku, jebkuram iesaku Dental Art. Pēc katras reizes es padalos, ka esmu bijis pie zobārsta, un tad jau tas arī aiziet informācijas plašumos. Mans galvenais iemesls varētu būt tāds, ka es nemēdzu mainīt pakalpojumu vietas. Man patīk pieturēties pie tādām pārbaudītām vērtībām jau. Tas var būt galvenais iemesls, jā.